varbūt vecākais treneris Genadijs Paršins. Atcerējies veco patiesību, ka katra komanda laukumā darbojas tik labi, cik pretinieks to ļauj. Komandas labā slava jātur godā. Kaut arī pretiniekos stājusies Eiropas labākā klubu komanda ACSK. Lai gan šajā PSRS čempionātā radiotehniķa spēle neatbildi visaugstākajiem meistarības standartiem, tomēr jāatzīst, ka arī sudraps ir dārgmetāls. Un Latvijas volejbola meistara gods jāizstāv Eiropas kausa izcīņā. Iedomājieties, Latvijā bija laiki, kad sudraps PSRS čempionātā tika uztverts kā neveiksme. Valstī, kas bija viennozīmīgi viena no spēcīgākajām pasaulē savā sporta veidā. Un šajā komandā spēlēja arī šī brīža Latvijas izlases treneris Raimonds Vilde. Labvakar, Raimonds! Labvakar! Labvakar! Nu kāds tu tici tam, ko es tikko pateicu un ko mēs redzējām video, vai tā bija cita dzīve un cita realitāte? Tas bija sen. Tas bija ļoti sen. Kas nāk prātā, redzot šo skadru? Kas nāk prātā? Jaunība droši vien. Jaunība, nu. Komandas biedri, jā. Tā laika atmosfēra, teiksim. Mums bija laba komanda, jā. Kārtīgi veči. Rakstur, cīnītāja rakstura. Mums īstenībā tur gandrīz vai treneri nevajadzēja tādās reizēs, kas tā kā mēs gājām un cīnījāmies priekš uzvaras, jā. Mēs skatāmies nākamo video. Latvijas izlase uzvara PSRS Spartakiādē 1983. Gads. Kur tas viss ir palicis? Dažbīt šodien esot blakus līdzās tam volejbolam. Nav tās domas. Pirmo reizi redzu šo video vispār. Jā, es redzēju. Vispār, es domāju, ka Spartakiāds vispār kaut kas ir palicis. Reku ir. Ir, jā, tiešām. Tie bija lielie cīniņi pret krieviem un ukraiņiem un tādas apslētās cīņas. Jā, tur bija ne tikai krievi, tur bija Kuba, bija Japāna, bija tas kaut Spartakiāde bija atklāts, kā tu piedalījās viss. Bulgāri, kas tur bija nacionāls izlases. Tu teici, jums bija forša komanda, mēs redzam, to nevar, protams, ka tu uzvar visi draugi, jā, vienmēr, bet tas bija, vismēr, mēdz teikt, ka mums bija sistēma, kas strādāja mūsu labā, tad mēs, cik tālu mēs esam no tā šobrīd? Vai bez šausmīgas lielas vaimanāšanas, bet objektīvi ņemot. Latvijā ir iespējas, ja ir tie foršie čaļi, tā foršā komanda, to atkārtot? Nu, tas ir tāds ļoti sarežģīts jautājums. Es domāju, ka es īsti varbūt neesmu gatavs atbildēt to, ja, bet svarīgākais, manuprāt, ir veidot piramīdu. Ja, kā saka, tas paslēk, kas mums mazliet izpaliek, ja mums nav tāda, manuprāt, nav tīra struktūra, ja, kad mums būtu jaunieši un nākt viss turpināts. Un mēs redzētu to galu, to virsotu, uz kuru viņi tiekties. Ja, tā kā saka. Tie bija citi laiki, tā bija cita sistēma. Tur bija finansēšanas lietas vispārējais, tas nāk kopā, kā saka. Nu, es domāju, kurš bija tas, varbūt, tas posms, kad tas viss tika palaists tā, ja bija viss tik labi un bijāt tautas varoņi, un tad vienā brīdī viss kaut kur pajuk, un tas volejbols nav vairs tur, kur viņš bija. Nē, mainījās valsts, mainījās, jo mēs jau statusu mainījās viss būtībā, jo viss sagrūv īstenībā lielā mērā, jā, teiksim, tas, kas bija veidots uz padomu sistēmas pamatiem, kā saka, tīk, ar to. Kaut kur droši vien palaidām garām to brīdi, jā, tajā brīdī, ka viss mainījās, jā, mēs nespējam noturēt, jā, kā saka. Bet tagad atkal augšupēji. Jā, par to būvniecību. Ilgi būvējam un lēni nāk un ir bijuši mums atsevišķi talanti, kas tiešām ir spēlējuši Eiropas labās komandās, bet kopā kā Latvijas izlases. Nu jau 20 gadi, ja, pagājuši kopš. Raimonds Vilde arī spēlēja vēl Eiropas čempionātā 95. Gadā. Nu, tā bija. Nu, jāsaka, mēs esam maza valsts, tomēr tie resursi ir tādi, kādi mums ir, līdz ar to mums mazliet pietrūkst. Ja, šad tad jau parādās, kā saka, ļoti talantīgam. Priecāsimies arī par tiem soļiem. Mēs to novērtējam, ka Latvija šobrīd ir divu spēļu summā, faktiski attālumā no Eiropas čempionāta fināla turnīra. Kas ir šīs komandas spēks? Šīs komandas spēks dosim kolektīvisms, jā, komandas gars. Komandas raksturs, jā, to, ka puiši cīnās. Jā. Es domāju, ka viņi noticējuši ar saviem spēkiem, jā, un viņi atbalsta viens otru. Un tas jau bija redzams teiksim, ar atlases spēlēs, kad mēs spēlējām tukšā zālē, jā, īstenībā bez skatītājiem, jā, bet fonā mēs vienmēr dzirdējām savu rezervistu, kā saka, atbalstu. Un pēc tam, ka viņi izgāja laukumā, tad attiecīgi arī pamatsastāvu spēlētāji palīdzēja. Tā kā, es domāju, ka tas ir galvenais mūsu spēks. Jā.
principā mēs varam apsveikt arī Latvijas izlases kā otro vietu čempionu. Nu, nosacīt nevienai citai otro vietu iepriekšnieci nav izdevies izcīnīt 15 punktus. Un, ja mēs salīdzinām ar Igauņiem, viņiem tikai 8. Mēs šajos skaitļos arī varam sev pavēlēt kaut ko to deķīt, sev pusi pateikt, ka mums ir kaut kādas priekšrocības. Un tas mums ļauj cerēt, ka mēs apspēlēsim Igauņu. Priekšrocības nav. Atkal sāks viss no nulis, jā, protams. Jā, bet tīri psiholoģiski tādā morāla aspektā, jā. Mēs bijām tuvu pirmā vietā, jā, kā saka, un tā tiešām bija. Bet tas bija pārsteigums savā ziņā, vai es to gājāt? Nu, pārsteigums, tā nevarētu teikt, ka pārsteigums, jā. Nu, jā, man, protams, sākumā pajāli pateikt, ka mēs no 6.5 vinētu, nu, tas teikt, ka viņš tāds optimists, jā, īstenībā, jā, tās. Bet mēs bijām gatavi, un mēs to gājām, mēs gribējām uzvarēt, nu, tas pats galvenais, jā, kā saka. Igaunijas izlase volejbolā. Mēs esam pieraduši dzirdēt, ka Baltijas līgas kontekstā nu, tomēr pēdējos gados viņi ir mūsu priekšā. Reti, kad izdodas iekost, vinnēt pašu galveno trofeju, vēl retāk. Kāda tagad spēka samērs pamainījušies? Nu, jāsaka tā, ka mēs pēdējos gados esam maz spēlējuši izgājām. Jā. Tā kā, nu, būtībā tas izlases kodols ir tas pats, kas arī iepriekš bija. Jā. Nu, spēlētāji kļuvuši pieredzējušāk, vecāk. Jā. Bet kodols ir saglabājies, tā kā, bet mēs kādu laiku neesam spēlējuši viņiem. Bet, ja salīdzinās Schenker volejbola līgu, kas bija, kas tagad ir Baltijas līga, tad tomēr arī nu, protams, Igaunija ir kaut tajās augstāk, jā, nu, viņa ir reitinga augstāk, jā, līdz to viņi arī bija piedalījušos tur dažos fināla turnīros pēdējos gados, jā. Un protams, Eirolīgas, kā saka, panākums, jā, tas, protams, neļauj mūs nosaukt sevi par favorītiem šajā pārī, jā. Bet varbūt ārtāk tā jūties. Bet es domāju, ka mēs tieši tā, mums būs papildus motivācija pierādīt, ka mēs neesam sliktāki. Vai Latvijas-Igaunijas duels volejbolā varētu būt pielīdzināms Latvijas-Lietuvas duelim basketbolā? Tas ir tāds mazais derbijs, parasti tāds bez kompromisa. Varētu būt, jā. Mhm. Treniņu darbs, tūlīt paskatīsimies, kas ir mainījies tavā ikdienā, kad jūs izlasēji pirms šī turnīra piesaistiet Boris Kolčinu kā tavu asistentu? Kas ir mainījies? Šādi tādi jauni vingrinājumi. Jā. Protams, viņa klātbūtni, jā, kā saka, treneri, kuriem ir tik liela pieredze, jā, kurš strādājas augstā līmenī ar komandām. Jā. Tas jebkurā gadījumā nu, dod savu pienesumu. Jā. Mēs vienmēr apspriežam, konsultējamies par treniņu, jā, ko mēs darīsim. Jā. Mēs apmainājamies ar viedokļiem un pozitīvi tas, ka teiksim, mums lielā mērā saskan. Viss tā teiksim, no filozofija un par spēli, teiksim, par kas attiec taktiku, stratēģiju, tāpat tehniku vēl vairāk. Un būtībā ir viegli. Jā. Kā nu, bet es domāju, ka tieši puišiem tas ir pozitīvi, ja jebkur jauns sēni vēl vairāk tik pazīstama, jā, ir pozitīvi faktori. Tā bija tā iniciatīva, tā, ka tu gribēji savu vienu cilvēku. Jā, protams, jā. Un te ir tā salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem arī ir otrs tāds, ka nu, mums ar pateicoties federācijas aktivitātēm un atbalstiem mums izdevās ar piesaistīt, ko es gribēju profesionāli statistīt, jā. Tā kā mums ar visu pašu modernāko programmatūru, kas attiec, tā kā arī mums ir iespējas arī analizēt pretinieku labāk. Kvalitatīvāk. Spēles laikā kādas lomas atdalījums vai arī tur ir, nu, kaut kādos konkrētos uzstādījumos reizi ātrāk var pieņemt treneri lēmumu, kā spēlēt tagad, nu, kad konkrētas pozīcijas, jo nu, volejbols jau ir tāda pati komandas spēle, kur spēlē tomēr, lai arī tīkli divās daļās, bet pret kaut kādiem konkrētiem spēlētājiem. Jā, protams, lēmumu jāpieņem spēles laikā un situācijas var mainīties, un tāpēc ir ļoti labi, kad ir otrs treneris blakus, tik profesionāls, jā, kādos brīžos kaut kas tev aizmirstās vai tev kādu vajag padomu, teiksim, un kaut ko tu esi aizmirsis. Bet tev nav grūti, taču gadiem es biju solists būtībā, gan klubā, gan izlasē, vienam pašam tas, nu, ne, nu tā jau tīri nebija, bija Uģis, bija kā saka, arī un ar vēl kāds cits bija, nu, nē, nav grūti, taisni okay. Otrādi ir vieglāk. Super. Taisni otrādi ir vieglāk, jā. Tas jau īstenībā arī mērķis bija, kā saka. Kur radies tas komandas mikroklimats, gan spēlētāji, gan arī paši treneri vairākas reizes to teikuši, tas ir tāds apzināts mērķis vairāk komandu kopā protams, un protams, komplektēt komandu, jau par to domā pirmkārt, jā. Īstenībā komanda tas ir tāds mikroorganisms, jā, kurš funkcionē tad, ja ir, nu, ir labs mikroklimats, ja komandā kaut kas nav, kā saka, ir liels pretrunis vai kaut kādas lielas zvaigznes vai nesaprašanās, ja, nu, te komanda nefunkcionēs lai kādas, tur, nu, kādiem talantiem viņi būtu sastādīti vai no zvaigznēm, ja. Tad būtībā tas ir komplektēt komandu, jau tiek domāts par to, lai mikroklimats veidotos. Bet, saka, Horvātijā bija tukšas tribīnes, ja nebija jāspēlē pret Horvātiem, un tad dzirdēja savus rezervistus. Praktiski dzirdēja tikai rezervistus. Bet cits gads tā nebija, kad par to soliņu bija ģeki tādi piekusuši? Nē, nu, dažādi bija. Nu, tik skaļi un tik izteikti, un tik labi nebija, jāsaka, godīgā iepriekšos gadus. Šogad kaut kā tas tā. Gribot negribot kritācijas pilnīgā, tā kā, nu. Mēs jau, protams, ar viņus to aicinām un, kā saka, arī atgādinām vienmēr to, kad ir jāpalīdz no malas un tā, bet te gandrīz, kā saka, viņi paši
un paši investīvi visi. Tas bija ļoti patīkami. Tas ir pozitīvi, ja? Tas, kā saka, liek optimistiski skatīties uz priekšu nākot. Paskatāmies vienu mazu video no pāris gadu vēstures. Nebūs tik tālāk. Saņemot balvu kā paraugam sportā, pēc tam vadīt komandu, izlasi, tev pašam ir viegli. Tas mūžīgais stāsts par izcila spēlētāju pārtapšanu, par izcilu treneri. Kāds tev tas ceļš ir bijis? Nu, es tā negribētu mētās izcils treneris. Jā, nē, nu, izcils spēlētājs, teiksim tā. Nu, par treneri mēs varbūt lemsim vēlāk. Nu, varīgi sakot, man ir viena doma prātā, teiksim, es dažreiz nespotu īstenībā, es uzskatu, ka, nu, labam tenim ir jābūt kādreiz pašam spēlējušam ar kaut kāda līmeni. Nu, augstākā līmeņa viņš spēlēs, jo labāk, teiksim. Tā pārtapšana par sevi, ja man, kad es beidzu spēlēt, es nekādīgi nesaistīju savu dzīvi ar trenēšanu, es pilnīgi biju, domāju, ka nekad, bet tā dzīve sakrita, tā viss tā iegājās, ka, nu, tā tas sanās. Klāva pludmales volejbols un volejbols. Rīkti minēt tavā klātbūtnē šo sporta veidu. Jūs braucat vienā laivā šajā sporta veidu vai tomēr Nē, nu, savu pusi? Nē, es uzskatu, tas viens sporta veids. Jā. Nu, tā ir, tas ir volejbola atvesinājums. Jā. Nu, kaut kāds, nu, kā lai saka. Bet cik daudz reizes? Bet pamati tāpat manā uztverē ir jāieliek zālē, jā, kā saka. Un pēc tam tad ir, kā saka, mēs varam sadalīt. Cik daudz reizes? Viņš ir savādāks. Jā. Viņš ir... Bet cik daudz reizes savu garo augumu nācies izmantot, lai aizturētu, noturētu savu kaut kādu zāles volejbolistu? Lai nē, es neesmu to darījis. Tas nav pareizi. Cilvēks grib, nu, viņam ir jāļauj. Jā. Mēs varam, es varu izteikt savu viedokli vienā vai otrā gadījumā, jā, teiksim, par vienu vai otru spēlētāju, kā saka, tur izredzēm, teiksim, tai beach volejbolā vai klasiskā salīdzināt, teiksim. Nu, izteikt savu viedokli, bet nekādā ziņā, kā saka, piespiest vai aizturēt viņu, aizliegt, nu, nekād. Īsumā viedoklis, pilnīgi iedomājos, gan jau ir kāds Latvijā, kāds vecāks, tagad viņiem ir dēls, nezinu, 11 līdz 15 gadu, gražens un ļoti talentīgs volejbolā, bet viņu rauj uz abām pusēm. Kur ir lielākas iespējas viņam izdzīvot, ja mēs tā globāli ņemam, ne jau, protams, katru spēlētāju atsevišķi analizējam. Nu, tas atkarīgs no viņa paša. Es domāju, ka izredzes ir aptuveni vienās. Nu, mēs varam runāt par to, ka lielās komandas uzturēšana ir dārgāka, un tur vajag vairāk spēlētāju un vispārējais. Tad divi tā it kā vieglāk izsisties, tur tikai divi cilvēki. Nu, tā. Es gaidīju, no spēle varbūt bišķi vienkāršāk, jā, bet es uzskatu, ka tur tas atkarīgs. Ja tu gribi, ja tev ir mērķis, jā, tad, nu, Bet pamats ir jāieliek, es domāju, zālē, jā, kā saka, tāpat jau tāpat bumbas kontrola vispārējais, kā saka, tad jāskatās uz jaunieti kāds. Skarbi, bet man atkal jāsaka šie vārdi, jāliek punkts, nu gribās teikt, jāliek daudz punkts, jo punktu mēs liksim vēl pēc pusotras nedēļas vai divām gadrīz nedēļām Igaunijā. Šo sestdienu Jelgavā Latvija-Igaunija pirmā no play-off spēlēm par iespēju nākamgad spēlēt Eiropas čempionāta finālturnīrā. Tu vari vienā vārdā pateikt, kam ir jānotiek, lai mēs tur spēlētu? Mums jāuzvar divas spēles. Ļoti vienkārši. Pavisam vienkārši. Tieši tāpēc piepildīsim to Jelgavas zāli līdz malu malām, lai igauņi jūt, ka arī ne tikai rezervisti māk fanot par savējiem. Vai ne? Tieši tā. Nu, jā, un tad jau nākamgad jātiekās atkal Polijā Eiropas čempionātā. Paldies, Raimund, ka atnāci, bet, kā zināms,